Grīdas mazgāšana var būt tik nepatīkamā. Smagi netīrā ūdens spaiņi, sāpes mugurā no pastāvīgās liekšanās, beržat tupus, rāpus, laiks kam jaunām! Jūsu ērtībām piedāvājam Rovus virsta grīdas mazgāšanai ar smidzinātāju. Ieliet ūdenī vai piemērotu tīrīšanas līdzekli, izsmidziniet to uz grīdas un uzslaukiet izcilam rezultātam. Flīzēm, koka grīdām, linolejam, akmens grīdām un pat laminātām. Tagad vēl izdevīgāk. Pērciet divas Rovus birstas grīdas mazgāšanai un ietaupiet vēl vairāk. Tagad tikai par 29,90. Zvaniet tulīt! Un kas svarīgi, man vairs nav jāpieliecas. Tā uzslauka visu. Turklāt to var izdarīt ātri un viegli. Ielieju mazgāšanas līdzekli, ielieju ūdeni, izsmidzinu. Un tas arī viss. Prieks uzkopt. Man vairs nav jāstiepties smagie ūdens spaiņu uz uzkopjamo telpu, izšļakstot ūdeni pa visu grīdu. Vairs nekā tam līdzīga. Viss ir daudz vienkāršāk. Ņemu Rovus birsti un acu mirklī sāku mazgāt. Turklāt grīda nepaliek slapja. Un tas man ir ļoti svarīgi. Viegla, kompakta un īpaši parocīga Rovus birste ar mūsdienīgu tehnoloģiju ikdienas uzkopšanai ar un bez ūdens. Tās grīdas uzgals rotē 360 grādus ap savu asi un ir viegli manevrējams pa jebkuru grīdas virsmu aizsniedzot katru telpas stūri. Ar to ir viegli piekļūt stūriem un ar rotējošo uzgali viegli tos iztīrīt. Tagad viegli var izmazgāt zem galda, zem krēsliem vannas istabā, visur. Rovus grīdas birste ir kompakta un ērti uzglabājama. Izmantojiet to ikdienas jebkuras grīdas virsmas uzkopšanai, virtuvē, dzīvojamā istabā, koridorā, uz kāpnēm, vannas istabā. Tik viegli un tik izdevīgi. Tagad divas Rovus birstes grīdas mazgāšanai pieejamas tikai par 29,90. Viena priekšnamam, otra virtuvē, viena terasē, otra viesistabā. Zvaniet pa ekranā redzamo telefonu numuru, pasūtiet divas Rovus birstes grīdas mazgāšanai un ietaupiet kā vēl nekad. Piedāvājums spēkā arī Top Domzīmshop LV un visos Top Shop veikalos visā Latvijā.